Pēc Eirovīzijas milzu skatuves decibeliem krietni mierīgākā atmosfērā Doms tiek sagaidīts Rīgas lidostā, bet uzcītīgākie līdzjutēji ir klāt. Beidzot iekļuvām finālā, bet šo visam gadiem superīgi. Ļoti skaists dziesma pēdā un šovs vienkārši perfekts. Gribam nofotēties, redzēt un arī parakstu dabūt. Darīju visu, kas manos spēkos. Rezultāts ir cienījams. 7. vieta pusfinālā. Ne pa kādām sēdes durvīm mēs neiegājām. Iegājām diezgan pārliecinoši. Un tur man jāpasaka paldies visiem latviešiem Eiropā, pasaulē un, protams, Latvijā, kuri bija nodevuši ziņu saviem draugiem par atbalstu Latvijai. Un jā, nu tā kā vienīgais, ko es varu pateikt, ir mīļš, paldies! Garas dienas, kas iestiepās garās naktīs, intensīvi mēģinājumi, Eirovīzijas dienas paskrējušas komētas ātrumā, ir gandarījums un arī milzu nogurums. Tādi mēs visi esam pārsteigti, priecīgi, apmierināti, saguruši. Mēs priecājamies par to, kāda bija Latvijas iedzīvotāja latviešu, kas dzīvo ārzemēs, atsaucība, atbalsts. Tas viss spēks mums iedeva pašiem vēl lielāku spēku tur visu izdarīt. Evelīna un Samanta tiek pie kārotajām fotogrāfijām. Vēl delegācijas kopbilde. Paldies visiem! Paldies! Latvija! Un Doms beidzot tiek izgulēties, tāpat kā pārējie. Līdz otrdienas panorāmai rīti! Ai Kīnca, Aleksandra Straumi, Igoru Šepickis, Latvijas televīzija. Tad tiekās, jā? Ja?